Re, viss ēters ir te! Šis maratons risinājās visa gada garumā. Krājās gan nevis kilometri, bet grāmatas. Šodien maratons finišēja Latvijas Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē. Lasīšanas maratons noskaidroja populārākās latviešu autoru jaunākās grāmatas. Un savu jaunāko lasām grāmatu nolicis malā uz gaismas pildu devās Andrejs Valmārs. Jūs esat tie bērni, kas arī ir balsojuši par savu... Jā! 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 Visi? Jā! Bet kur tad ir tā viena mīļākā grāmata? Gangsteromīte. Mana laimīgā dzīve. Gangsteromīte. Bante un tante. Runcis, puncis. Žūrijas eksperti noteica populārāko grāmatu autors, ilustrētājs, tulkotājs un izdevējs. Lasīja un par savu literatūru balsoja mazie lasītāji, pusauģi un jaunieši, kā arī viņu vecāki. Kurš vairāk, kurš mazāk, bet lasa visu. Tātad, mīļākā grāmata, sāksim ar tevi, ja? Mana mīļākā grāmata ir Ķiķināšanas gada laiks. Mana mīļākā grāmata ir Stikla bērni. Mana mīļākā grāmata ir Vilks izkrita no grāmatas. Mana mīļākā grāmata ir Vilks izkrita no grāmatas. Svina garša, noteikti. Andris Bērziņš svina garša, jā. Un jums? Tieši tāpat svina garša gribēju jau teikt. Varētu teikt, šeit trijiem cilvēkiem svina garša man arī. Jā. Par jūsu grāmatu pazudušais pērtiķis ir balsojuši 567 bērni. Man jāsaka 567, paldies tagad. Paldies. Jā, tas ir sajūta brīnišķīgi katrā ziņā. Zināt, ka pirmkārt tik daudz bērni ir izlasījuši grāmatas un vēl teikuši, ka tā varētu būt viņu mīļākā grāmata. Ceru turpināt šajā virzienā, jo, man liekas, ļoti palaimējies ir, ka tas, ko patīk visvairāk darīt, tas arī ir darbs. Tādā ziņā. Un kas tās trīs grāmatas, godīgi sakot, nezinu, kuras ir uzvarētās grāmatas. Man pašai tagad būs pārsteigums. Te ir rakstīts. Nesakiet. Vai turpināsiet rakstīt grāmatas bērniem? Es domāju, ka tas mājas ir vaļā un ir kaut kas jātapina. Jā. Vai jūs ticēsiet tam, ka par jūsu tulkoto grāmatu Vilks, kurš izvēlās no grāmatas, ir balsojuši 2456 bērni? Es ar lielāko prieku tam ticēšu. Tas ir brīnišķīgi. Kā tam Vilkam tā sanāca, ka viņš izvēlās no tās grāmatas? Grāmata ir par to, kā viņš mēģināja tikt tajā grāmatā atpakaļ. Vai jūs grāmatu lasīšanai, tulkošanai varbūt tēvs ir mudinājis? Protams, kaut kādā ziņā noteikti, jo mājās vienmēr ir atvērtas bijušas vismaz, nezinu, viņš jau paralēli lasa vismaz trīs grāmatas. Viss skatītāji nesapratīs, par ko mēs runājam, te pasakiet, jā? Par Andri Freidenfeldu. Vienvārds sakot Fredi. Par Fredi, jā. Andrejs Valmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.